Tikai vienu vakaru. Visi vecpiebalgas, lielākie kultūras dižļaudas būs sastopami Alaukstezera krastā, Jāņa Lūsēna un Inguns Bauers dziesmu spēlē, ja tik mīļa ielūkšana. Mums bija iespēja mazlietiņu pirms šis izrādes ieskatīties tās aizkulisēs. Gleznainais Alaukstezera krasts, plova katls, ap kuru rosās vai visu Latvijas teātru aktieri un režisora Vara Brāslas klātbūtne vedina domāt, ka šeit top kāda jauna latviešu filma. Tomēr šoreiz dižie literatūras un izglītības darbinieki, Pievaldzēni, Andrejs Pumpurs, brāļi Kaudzītis, Kārlis Skalbe un citi mūs redzami tikai Brīvdabas izrādē un vismaz pagaidām tikai vienu vakaru. Tieši pirms gada, kad vispār dzīva ideja par to, kad Vecpiebalgā vajadzētu šādu nedēļas ilgu festivālu, kas pievērš uzmanību Latvijas tādai kultūra vēsturei, un ar ko īpaši arī Piebalgi ir slavēni un zinām. Un man radās tāda doma, kad varbūt ir vērts sapulcināt visus tos Vecpiebalgas ģēnijus, kas savā dzīves laikā nekad nav tikušies. Tādā vienā mistērijā. Tas viss notiek it kā pie Skalbes saurietos, kur viņš aicina. Visi ir saņēmuši ielūgums ierasties pie Skalbes uz glāzīti šņaba ar citronu mizu. Brauksim uz saurietiem, draugs, dzersim tur šņabi ar citrona mizu. Sapņi kā palmas mums augs, nevajag ārzemju vīzu. Brauksim uz saurietiem, draugs. Brīvdabas izrāde, turklāt vēl muzikāla mistērija, diktē savus noteikumus gan autoru komandai, gan aktieriem. Vienmēr daba un apkārtne iedod kaut kādu savu smaržu un savu specifiku. Un pavisam, vispār Brīvdabas izrāde ir savus tāds karnevāla moments klāt. Aktieriem rekordīsā laikā ieiesties Latvijai nozīmīgu dižgaru tēlos, palīdz gan periodam atbilstoši kostīmi, gan grims, dažbriet gan tas vēl jāapgūst, jo skaņamai dzieķerties bārdas un ūsu mākoņos. Būtībā man Pumpurs asociējas ar to bārdu, tas onkuls, kas tā stāv, un blāčplēses un viss. Bet es dabūju tagad tādas ļoti interesantas grāmatas, kur viņam ir viņš pats atcerās savu bērnību, skolas gadus, tas ļoti interesanti. Un es saprotu, ka būtībā viņš ir bijis tāds ļoti vitāls, tāds balis mīlošs cilvēks, kurš ir bijis patriots. Es izlasīju par viņu, teiksim, viņas sievas viedokļa vēstījumu grāmatu, teiksim, tā. Man likās ļoti aizkustinoši mīlas tās, kam es arī, teiksim, tā, arī pievērš vairāk uzmanību. Kaut arī šeit tas netiek atspoguļots, bet man kā ģirtam ģestrim tas ļoti noderē. Kaut kas tik nevis, tik romantisks, tik neciešam tūs un atpazīstams, jo galu rezultātā visi šie vīrieši, teiksim, tie lielie vēsturiskie personāži, Skalbe, diemžēl to starp, ir likuši ciestām savām sievietēm, tā vai citādi, būdami ambiciozi, būdami dzēnieki, būdami mākslinieki. Viņi atrodas vienlaicīgi kaut kādā citā, negluši dimensijā, bet kādā citā apritē, un tad tie ģimenes locekļi tā viņus nevar aizsniet, nezināmos augstumos. Tā jau pašā laikā viņi absolūti ir romantiski, kas arī ļoti tūs un saprotams. Anton, gribi zināt? Nāri par ziemeļmeitu pārvērtās. Netici, paprasi Zetē. Nu, Zetē jau tic tavām pasakām tik pats stipri kā tu pats. Bet es nē. Bet vai tāpēc mēs sliktāki draugi? Nu jā. Kopā ar diviem vietējiem koriem Alauksta estrādi apdzīvo gan tādi aktieri, kuri brīvā dabā spēlējuši tikai pāris reižu, gan tādi, kuri pirms gadiem 20-30 īpašo formātu teātra vasaras viesizrādes brīvā dabā izkoduši līdz kaulam un samirkušo kostīmu vīlēm. Ja es tajos gados jūtos labi, un tas viss bija normāli, savos gados tagad braukt 5, 7 un 12 dienu izbraukumā. Tas ir vienkārši jau, es nespēju to iedomāties. Krīzes diena bija ceturtā. Ceturtā dienā viens ar otru nerunāja. Ja, mēs te tikai uz divām dienām esam. Es ceru, ka mēs te nekādos konfliktos nenonāksim. Bet tas ir ārprāts vispār, kad es atceros tos laikus. Kopā tu esi autobusā, kopā tu esi uz skatuves, kopā tu esi viesnīcā. Vienvārdu sakot, aizmukt nav kur. Es šobrīd satiekos ar kolēģiem.
no visiem Latvijas teātriem praktiski, ar kuriem tā vai citādi es esmu bijis kopā ne tikai uz skatuves, bet arī ugunsgrēkā, arī dažādos pasākumos. Nav neviena tāda šeit, ar kuriem es nebūtu spēlējis kopā. Ja? Tā kā man tā ir tāda nu, tikšanās, teiksim, tāds draugu tusiņš, tāds pasākums. Tas vairāk atgādina tā kā filmēšanos, ka tu tā nedaudz pirms tam samēģini un tad jau notiek spēle. Bet šī tas ir tā kā ekstrēmāk tomēr, jo tu nevar vēlreiz nospēlēt ainu. Tā kā saulē lietus līdīs, pagājušā sapni skaidrs. Tā kā saulē lietus līdīs, pagājušā sapni skaidrs. Domāju, ka tas būs spoži un spīdoši. Paldies! Ejam tālāk, ja? Vieniem izrādes varoņu neiespējamā tikšanās būs ikdienas steigā un rutīnā garām paskrējas atgādinājums, cik bagāta un vērtīga ir Latvijas kultūra un cik milzīgi patrioti vēl drūmākos un neiespējamākos laikos bijuši tās radītāji. Citi redzēs, cik veikli un šeptīgi bijuši slātavieši, kas ratiņus un jērus tirgojot nopelnīto naudu, ieguldījuši bērnu izglītībā, veidojot intelektuāli uzlādētu vidi, kurā atkal var tapt kaut kas labs. Ko tur meklēt plašumos, tālos mūza tauriņš, kurš nenākad sauc. Raugos pie valgas mākoņos bālos, un ar to pietiek, man nevajag daudz.